Tas kungs ar jums. Lasējums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Jānis 12. Nodaļā. Starp tiem, kas bija atnākuši uz svētkiem, lai pielūgtu Dievu, bija arī kādi grieķi. Tie nāca pie Filipa, kas bija no Beitsaidas Galilejā, un lūdza viņu: kungs, mēs gribam redzēt Jēzu. Filips nāca un pateica to Andrejam, un Andrejs un Filips pateica Jēzum, bet Jēzus tiem atbildēja: ir pienākusi stunda, kurā cilvēka dēls tiks pagodināts. Patiesi, patiesi, es jums saku, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens, bet ja mirst, tas nes daudz augļu. Kas mīl savu dzīvību, tas to zaudēs, bet kas savu dzīvību šajā pasaulē nīst, tas to pasargās mūžīgai dzīvībai. Kas man kalpo, lai seko man, un kur esmu es, tur būs arī mans kalps. Kas man kalpos, to mans tēvs godās. Tagad mana dvēsele ir satraukta. Ko lai es saku? Tēvs, glāb mani no šīs stundas. Šīs stundas dēļ taču es esmu nācis. Tēvs pagodina savu vārdu. Tad atskanēja balss no debesīm: es to esmu pagodinājis un pagodināšu atkal. Ļaužu pūlis, kas tur stāvēja un bija to dzirdējuši, sacīja: tas bija pērkons. Citi teica: uz viņu runājis eņģels. Jēzus sacīja: ne manis dēļ šī balss atskanējusi, bet jūsu dēļ. Tagad šī pasaule tiek tiesāta, nu šīs pasaules valdnieks tiks padzīts. Kad es no zemes tikšu paaugstināts, es visus vilkšu pie sevis. To viņš sacīja, norādot uz savu nāvi, kādā viņam būs mirt. Tad ļaudis jautāja: mēs bauslībā esam dzirdējuši, ka Kristus paliek mūžīgi. Kā tad tu saki, ka cilvēka dēlam jātop paaugstinātam? Kas ir šis cilvēka dēls? Jēzus viņiem sacīja: vēl mazu brīdi gaisma ir jūsu vidū. Staigājiet, kamēr gaisma ir ar jums, lai jūs nepārņem tumsa. Kas tumsā staigā, tas nezina, kurp viņš iet. Kamēr gaisma ir ar jums, ticiet uz gaismu, lai jūs topat gaismas dēvi. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kad grieķi, šie nejūdu outsideri no ziemeļiem, vēlējās redzēt Jēzu, satikt viņu, šo jau plaši pazīstamo skolotāju, un centās tikt viņam klāt, izmantodami pazīšanos, proti ar Filipa no Beitsaidas palīdzību, kuram arī vajadzēja to deliģēt tālāk. Un tas vajag domāt, ka Jēzus šajā laikā jau bija atgājis malā no intensīvas komunikācijas ar cilvēkiem. Šī grieķu vēlme Jēzum bija pēdējais piliens sacīt, ka apmeklējumu laiks ir beidzies. Jaunas domas, jauni kaunas prediķi, vēstījumi vairs nebūs. Pasākums tiek slēgts, jo ir jāsāk gatavoties tam, kas stāv priekšā. Ir jāgatavojās beigām. Vairs nenovēršamajai drāmai Jeruzalemē. Un tieši tāpēc baznīca šo Jāņa evaņģēlija tekstu pārdomā pirms pulpolsvētdienas un klusās nedēļas. Īsi pirms laika, kad mēs pievēršamies Jēzus dzīves pašām beigām. Tomēr šī gatavošanās nenozīmē paļaušanos liktenim vai kādu lietu pabeigšanu, sakārtošanu. Tā nav gatavošanās, lai pieklājīgi atkāptos, pazemīgi atteiktos. Tas, kam pievēršamies pēdējā nedēļā pirms klusās nedēļas Jēzus dzīvē, tā ir cīņa. Jēzus cīņa, izšķiršanās, izvēle. Gavēnis ir sevī gremdēšanās, miera un klusuma laiks tikai tad, ja paliekam malā no tā,
kas patiešām notiek ar Jēzu, ar viņu un viņā. Ja paliekam malā no tā, kas notiek, piemēram, ar mūsu tuvinieku, viņam cīnoties par dzīvību reanimācijā, cīnoties pretī nāvei, cīnoties pretī sāpēm, izmisumam un bailēm, ja paliekam no tā malā, ja paliekam mājās, nevis sēžam pie viņa gultas, tad mums šī tuvinieka dzīves pēdējās nedēļas patiešām paiet apcerīgās pārdomās par dzīvi, atmiņās, fotogrāfēja aplūkošanā, skumjā piemiņā, nu kaut kā tā, it kā jau viņš būtu miris. Taču viņš vēl nav miris, viņš ir dzīvs. Mēs varam Jēzus drāmu aplūkot no attāluma, kā neiesaistītie vērotāji, taču tad šī drāma mūs neskars. Tikai tad, kad sāksim praktizēt to, ko pēdējās nedēļās dara Jēzus, tad tas mums pārveidos un mainīs. Kas tad ir tā par cīņu, kuru Jēzum ir jāizcīna? Viņš saka, ir pienākusi stunda, kurā cilvēka dēls tiks pagodināts. Tuvojas brīdis, kad cilvēks atklāsies visā savā cilvēciskumā līdz galam. Brīdis, kurā atklāsies cilvēka godība. Un kas tad ir lielākā godība cilvēkam? Vai kāds amats vai status? Nē, spēja mīlēt. Tā ir lielākā cilvēka godība, spēja mīlēt, neskatoties ne uz ko. Nav lielākas godības, nav augstāka sasnieguma, nav dižākas attīstības pakāpes kā šī. Ja cilvēks ir spējīgs mīlēt, neskatoties ne uz ko, tad viņš ir sasniedzis pilnību mīlestībā. Taču mīlēt ir pats grūtākais, kas var būt. Viegli ir nemīlēt, viegli ir novādēt, viegli ir sist pretī, viegli ir uzbrukt. Bet mīlēt, tas nozīmē iet pretī visiem pašsaglabāšanās un izdzīvošanas instinktiem, visai tavai taisnīgumu izjūtai. Tas nozīmē iet pretī dusmām, niknumam, aizvainojumam, pārliecībai par pašas svarīgumu un neaizvietojamību. Tas nozīmē iet pretī visam, kas mūsos ir tik dabisks, tik automātisks, tik pazīstams. Paradoksālā veidā šī cilvēka pacelšanās pāri sev metafora ir nāves soda izpildīšana piesitot krustā, jo tur cilvēks patiešām fiziski tiek pacelts augstāk, nekā viņš ir dabiski. Viņš ir pāri visiem. Sistēmas un varas to darīja, lai visi varētu redzēt, kāds gals gaidāms visiem, kas ies pretī sistēmām un varām. Bet ironiskā veidā šī pacelšana pāri, šī paaugstināšana kļūst par zīmi tam, ka mīlestība paceļas pāri visam un visiem un kļūst redzama. No tā redzama, ka vairs nevienam nav jājautā, kas ir šis cilvēka dēls. Kur tad ir tas cilvēciskums? Kur tad tas ir? Nu, tas ir redzams. Jēzus pats par savu tuvojošos nāvi saka, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, tas paliek viens, bet ja mirst, tas nes daudz augļu. Un es dzirdu tur, ka Jēzus pats par sevi nav kādās pārāk augstās domās. Viņš nedomā, ka ir tik svarīgs, ka visiem tagad būtu jānodrošina viņa eksistence un jāglābi viņš no draudošajām briesmām. Viņa pašizpratne ir vairāk saistīta ar nākotni. Jēzus ir pārliecināts, ka viņš ir kā kviešu grauds, kurš padodas nāvei, zinot, ka tas viss radīs jaunu vilkmi, dzīvību, kaut ko tādu, kas nemaz nav salīdzināms ar pašu graudu. Un tad es domāju, tad jau arī mums ir netik daudz jāpievēršas tam graudam, kā tam, kas no šī grauda ir dzimis. Grauds tikai intuitīvi apjauš potenciālu, ko tas sevī nes. Taču šis potenciāls var atklāties tikai graudam krītot zemē, graudam mirstot. Bet no citas puses, ko gan grauds varētu darīt ko citu? Kas gan būtu tāds, kas vienam graudam nestu labāk nākotni? Zemē nekrits grauds,
vai kur viņš nostātos, vai kur viņš iestātos, vai kā viņš izstātos. Zemē nekrits grauds sapavēs, sanīks sapūsies bojā. Jā, ies bojā, bet tikai, diemžēl, neko jaunu tā arī neradīs. Jēzus cīnījās par drosmi sevī, doties šķērsām visām ierastībām, visam, kas liek mums palikt, kur esam, visam, kā mēs sevi saglabājam, kam mēs pretojamies. Jēzus cīnījās par drosmi ļauties arī absurdam un netaisnīgam sodam, kas iznīcinās visu, kas viņš ir. Jēzus cīnījās par drosmi nevis atteikties, bet neatteikties no šīs soda. Jo viņš jau taču varēja. Viņš varēja palūgt piedošanu farizējiem, varēja apliecināt savu lojalitāti templim, varēja atsaukt savas mācības un vienkārši kaut kur nozust. Kāpēc viņš tā dara? Vai tāpēc, ka viņš zina, ko vairāk kā mēs par nāvi? Vai viņš zina, ka tur ir kāda garantija? Es domāju, ka viņš vairāk kā mēs zina nevis par nāvi, bet viņš vairāk kā mēs zina par dzīvi. Jēzus redz dzīvi visā kopumā. Un tāpēc viņš ir spējīgs teikt, kas mīl savu dzīvību, tas to zaudēs, bet kas savu dzīvību šajā pasaulē nīst, tas to pasargās mūžīgai dzīvībai. Jēzum, nāvu un augšām celšanās ir vienas medaļas divas puses. Tās abas piedar pie dzīves. Tās abas ir dzīve. Mums, kviešu grauds un tas, kas no tā grauda dzims, šķiet nesavienojams pretruns. Kas var būt kopīgs, tai tumsai, kas zemē ar to gaismu, kurā izplauks tas, kas no tā grauda dzims? Jā, mēs redzam, ka šī cilvēciskuma virsotne atklājas viena jauna vīrieša vājumā, kurš ir kritis savu spīdzinātāju rokās, novēmts mirt mokpilnā, vientuļā nāvē, bet nesatricināmā mīlestībā uz saviem vajātājiem un apsūdzētājiem. Nāvē, kas parādīs viņa cilvēciskuma virsotnes. Un varbūt tikai tā dzīve, kura beigusies tādā nāvē kā Jēzus nāve, ir patiešām dzīve, kurā ieraugam īsto dzīvi. Bez viņa nāves arī viņa dzīvē trūktu lieluma, vērtības, tā spēka, kas mūs pārmaina tagad. Tikai Jēzus nāvē viņa dzīve to piepildīta, pabeigta, nu tā ir gatava, kā tāds mākslas darbs, kā tāda simfonija, nu tā ir spējīga uz mūžīgiem laikiem kalpot mums visiem, lai arī mēs ļautos šim kritienam žēlstībā un arī savas dzīves zaudējumiem, problēmām, samazgojumiem, slimībām, vecumam un nāvē ietu pretī kā Jēzus nevis mirstot, bet dzīvojot. Bet tas var notikt tikai tad, kad mūsu dzīve sāk sarunāties ar nāvi, sāk sarunāties ar augšām celšanos. Tikai tad, kad sākas dialogs to starpā, šo nesavienojamo pretrunu starpā. Bet kas tad ir īsts dialogs? Varbūt tieši to mācīties ir labākais, ko varam gavēņu laikā darīt. Tas ir vārds – dialogs. Kas cēlies no diviem grieķu vārdiem – caur vai starp, dia un logos – jēga, vārds. Tātad dialogs ir mums cauri skanošais vārds. Tas pievērš mūsu uzmanību tam, ka dialoga mērķis ir, vai caur mums varētu skanēt kaut kas lielāks par mums katru. Jēzu navē noved apkārtējo automātisks pieņēmums, ka viņu redzējums ir paties, ka viņu skatījums uz realitāti ir paties, ka tas ir absolūti pareizs, precīzi atspoguļo realitāti. Un līdz ar to, ja jau mans skatījums ir tik pareizs, tad es esmu arī iedzinis sevi stūrī, jo es taču nevaru rīkoties savādāk, kā tikai atbilstoši manam pareizajam redzējumam. Man beigu beigās vairs arī nav citas izvēles, kā rīkoties, un Jēzum ir jāmirst, jo nav variantu, nav citas izvēles, jo nav dialoga. Tad, kad mūs pārņem šī absolūtā patiesīguma apziņa, mēs nepamanam, ka sākam otru pazemot un ievainot.
Vēl vairāk tāda rīcība mums sāk likties attaisnojam, jo ir taču normāli pasmieties par acīm redzamu stūbumu vai nepareizību vai maldiem. Taču dialogs var notikt tikai tad, ja mērķis ir nevis otru uzvarēt, bet saprast. Un vai tas notikt? Mums katram ir jābūt gatavam apšaubīt savus pamat pieņēmumus. Mums katram ir jānonāk telpā, kurā viss ir iespējams, kurā viss ir apšaubāms, jo pretējā gadījumā mums nav par ko runāt. Tikai šāda telpa, manuprāt, ir mīlestības telpa. Tikai šāda telpa ir no velna brīva telpa. Ja man būtu jānosauc viena visraksturīgākā Jēzus īpašība, es teiktu, ka tā bija atvērtība. Viņš ļāva visam būt. Viņš ļāva visam, tā teikt, plīvot gaisā. Jā, dažkārt viņš sadusmojās, dažkārt viņš izlēmīgi rīkojās, dažkārt pat tiešām bija noskumis, taču neko vairāk. Dažkārt viņš bija mazliet izgājis no sevis, tā teikt, bet neko vairāk. Viņš izturēja šo spriedzi. Viņš necentās par katru cenu visu atrisināt, visu savikt pa plauktiem, visu izskaidrot, visam pielikt punktu. Viņš runāja no sirds. Viņš jautāja. Viņš uzrīkstējās nezināt. Viņš klausījās. Es nevaru neredzēt Jēzu šo radikālo cieņu pret sevi un pret otru. Šo cieņu pret to, kas otru ir veidojis. Šo spēju apstāties, tūdaļ nemesties iekšā ar saviem viedokļiem, saglabāt spriedzi, nemēģināt tūdaļ pierādīt, ka otram nav taisnība. Jēzus dzīves laikā attīstījās. Viņš pats, un kopā ar viņu auga arī viņa tuvākie un tālākie mācekļi. Viņa dzīve bija kaut kas viņu pašu un citus pārveidojošu un attīstošu, taču arī katra mūsu dzīve var tāda būt. Jā, viņš pieminēja augšām celšanos. Viņš teica par to, kas notiks ar viņu. Viņš pieminēja šo vārdu. Bet kaut kā man šķiet, ka arī viņam tā augšām celšanās bija kaut kas jauns. Kaut kas nezināms. Kaut kas nepieredzēts. Protams, viņš taču nevarēja zināt. Viņš taču nebija to pieredzējis. Un caur to viņš mācīja mācekļiem spēt dzirdēt to, ko viņi vēl negribēja dzirdēt. Bet varbūt visa Jēzus dzīve bija dialogs. Kopīgi meklējot un ejot pretīkam dziļākam un lielākam par mūsu virspuses dzīvi, Jēzus pievērsās mazākumam, istumtajiem, atšķirīgajiem. Jo, kā saka kāds teologs, tieši tur svēpjas mūsu izaugsmas iespējas. Šajās alternatīvās, kuras vienmēr ir pastāvējušas blakus dominējošajam. Jēzus dzīve bija dialogs, kurā viņš kopīgi veidoja kaut ko jaunu, kas nekad nav prognozējams. Un vai tas izdotos, izšķiroši svarīgi ir būt atvērtam. Iesaistīties procesā, kuru tu nekontrolē. Un nezināt, kur šis process tevi ietekmēs, kā viņš tevi mainīs, kur paizvedīs. Jo, ja tā ir patiesa saruna, tad tu nekad nevar iepriekš zināt, kāds tu no šīs sarunas telpas izies. Tāpēc dialogs ir tik riskants, tik neparedzams, un tāpēc ļoti maz cilvēku tam ir gatavi. Varbūt dialogs arī ir mūsu krusts. Vienīgais, kurš mūs kaut kur var aizvest, ir tas, kurš no krusta nenokāpj. Tikai līdz galam pret saviem ienaidniekiem apliecināt mīlestību ir mīlestība. Jo ja tu cieties un cieties, bet pēdējā sekundē viss aiziet, kā mans vecais tēvs teica pa pieskari, tad visam tavam ceļam nav bijusi nekāda jēga. Būt mīlošam līdz galam, panest līdz galam, izturēt līdz galam. Jo tikai tad, kad kviešu grauds patiešām krīt zemē un patiešām mirst, viņš nes daudz augļus. Lai mēs patiešām kaut ko šajā pasaulē varētu paveikt, vispirms varbūt mums ir jāveic tas, ko dara Jēzus savas dzīves pēdējās nedēļās. Un man šķiet, ka ja es gribētu pateikt, kas ir tas darbs, ko viņš dara,
Kas ir tā cīņa vēlreiz? Tad tas ir darbs ar izmisumu. Viņš pieņem un akceptē sāpes par šīs pasaules stāvokli. Viņš izrunā tās, apzinās, pieņem. Un arī mums to ir jāmācās darīt. To gan ir vieglāk pateikt nekā izdarīt, jo šis darbs ir sāpīgs un saistīts ar to, kas caurstrāvo visu mūsu sabiedrību, ka sāpes atklāt nav labi, ka par problēmām runāt nav labi. Jo apkārtējie baidās, ka šīs sāpes un šīs problēmas, ja tās tiks atklātas un apzināts, tās paņems tik daudz enerģijas, tik daudz turbulences izraisīs, cilvēki novērsīsies, vairs pie mums nenāks, atkritīs no ticības, ja redzēs, ka te ir sāpes, izmisums un problēmas. Taču mums ir jāmācās no Jēzus tā gudrība, ka spēka pārpilnība nāk no Dieva, nevis no mums. Dzīvot ar šādu izjūtu nozīmē darboties Dieva valstības lietās. Dievs var darboties jebkurā situācijā, arī šķietamā strupceļā, arī neiespējamībā. Mums vienkārši ir jāpietiek ar ticību, ka mūsu dzīvē, mūsu darītajam, mūsu ceļam ir jēga, tas nesīs augļus. Tā tas būs, un tāpēc mēs varam iztikt ar nezināšanu, kā tas būs, kad tas būs un kur tas būs. Jo redziet, neviens darbs, kura pamatā ir mīlestība, neiet pazušanā. Nevienas patiesas rūpes par otru, neviena mīlestība, neviena pacietība neiet zudībā. Svētais gars ir lielāks nekā viss, ko mēs spējam nosaukt vārdā un apzināties. Viņš ir lielāks arī par baznīcu, Bībeli un Jēzu, par mums visiem. Un tas darbojas, kur un kā tas grib. Mums ir svarīgi tikai zināt, ka nedrīkstam palikt malā, nedrīkstam atturēties, kautrīgi novaist acis. Dieva valstība nekrīt no debesīm, un to pasaulē neiedibinās nevienu valdību. Mēs vai nu tiecamies dzīvot un dzīvojam Dieva valstībā, vai arī mūs vada un nosaka citas varas un sistēmas. Un dzīvot Dieva valstībā nozīmē mainīt sistēmu, kas pieļauj ciešanas, kas neredz ciešanas, kas neapzinās ciešanas. Dzīvot Dieva valstībā nozīmē dzīvot jūtīgāku, atvērtāku, godīgāku, drosmīgāku un realitāti akceptējošāku dzīvi. Vakar mums draudzes centrā bija seminārs par ticības apliecību. Ticības apliecība ir plaša, tur ir daudz tēmu, un tāpēc mums aptrūkās laika, vai tiktu tai ticības apliecībā līdz galam. Mums neiznāca, piemēram, daudz runāt par to, kas ir draudz, kas ir baznīca. Tā vietā, lai runātu, mēs paveicām kādu vingrinājumu. Katrs no mums paņēma apmēram metru garu bambusa nūju un tikai pirksta galvu pieliekot pie nūjas galva, pastiepot šo nūju pie blakus stāvošā cilvēka, kurš arī šai nūjai no otras puses pielika pirksta galvu. Tā mēs sastājāmies garā ķēdē. Starp mums bija tikai bambusa nūjas, kuras mēs turējām ar pirksta galvu. Un tad mēs sākām iet. Bet iet šādi savienotiem ir iespējams tikai tad, ja mēs ļoti pievēršamies tam, kas tev ir priekšā un tam, kas iet tev aiz muguras. Vai šis smalkais un vārīgais līdzvars šīs nūjas, kas mūs savieno, vai tās neizkustētos, vai tas pirksts nenošļuktu, vai tās nūjas nenokristu zemē. Katram ir jājūt īstais ātrums, katram ir jābalansē, jānotur visa sistēma. Un tad es domāju, lūk, tāda ir draudze, tāda ir baznīca, tāda ir kristīgā kopiena. Tai varbūt pat nav tik daudz svarīgi, kur tā iet, pa kādiem līkumiem, koridoriem, ceļiem. Vissvarīgākais ir, kā tā iet. Jo tad, kad mēs esam pievērsušies viens otram, kad pievēršoties viens otram, mēs mēģinam izlīdzsvarot visu lielo kopumu, tad arī nav īsta laika un spēka turēt lielas un pareizas runas. Jo pats galvenais ir, kā mēs ejam, kā mēs viens otru redzam, kā mēs pamanam viens otru apstāšanos, viens otru grūtības, viens otru sāpes izmisumu. Tas nozīmē piedzīvot, ka mūs saista kopā kaut kas, kas nav stabils.
kas nav akmenī cirsts. Mūs saista kopā, mūs notur kopā tas, ko mēs turam tikai ar pirkstu galiem. Mūs notur kopā nevis visstabilākais, ka mēs esam sasiet ar kādām saitēm, bet mūs notur kopā visnestabilākais. Kaut kas tāds, kas var katru mirkli zust. Un tieši tas mūs notur kopā visstabilāk, jo mūsu vēlēšanās un griba ir būt un iet kopā. Man šķiet, ka šajā līdzībā ir kaut kas no augšām celšanās. No tā, kas dzīve ir mūžīgi. Āmen.